Aizvadītās nedēļas nogalē Madonas slēpošanas un biatlona trasēs Meceres sils norisinājās Latvijas Kamanu suņu sporta federācijas rīkotās starptautiskās sacensības, kas vienlaicīgi ir Latvijas ziemas čempionātu, bija arī Baltijas ziemas kausa un pasaules kausa posms, kurā nepārspēts palika seškārtējais pasaules čempions Igors Strats no Polijas. Viņš bija vienkārši sajūsmā, jo šak tādu trasi, kā šeit atrast, ir ļoti sarežģīti. Viņš labprāt atgrieztos vēl un jautāja par treniņu nometnēm vai kaut ko var uzrīkot tādu, jo nu, viņam tiešām ekscelenta vieta likās. Taču, kā liecina sportista atsauksmes, 5 km garā trase ar stāvajiem kāpieniem kalnos nebūtu nav bijusi viegla, īpaši tiem sportistiem, kas sniega apstākļos šāda veida sacensībās piedalās pirmo reizi. Gāja interesanti, ka kad tiek augšā kalnā pirmo reizi izkritu uzreiz lejā, un tad ik pa laikam vēl tur. Tā kā man kolēģis teica, tā kā basketbola bumba, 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 tā es pat rasi. Un tad vakar nepaskodējām 800 metriem man izšļuka pavada un aizgāja vieni paši suņi. Bet es atskrēju. Tā kā mums nebija sliktākais laiks finiša. Lai arī Linda par neveiksmēm stāst ar smaidu un kopumā rezultātu ir apmierināta, raksturojot trasi, viņa atzīst, ka tā bijusi īpaši grūta vairāku apstākļu dēļ. Pirmkārt ir sniegs, tāds riebīgs grims suņiem kājas iekšā. Otrkārt tev jāskrien tādos kalnos augšojos un pats tev nevar uzlikt, tev ir jāpiepalīdz. Nu, grūti, bet man liekas, ka vakar bija trakāk. Tas tādēļ, ka neparedzētā lietus dēļ, kas daļai izkausēja sniegu mežā, otrajā dienā trase tika pārveidota divu mazāku apļu veidā pa mākslīgo sniegu. Tāpat kā biatlona elementu izmantošana sacensībās, arī divu apļu trase ir Latvijā pirmā šāda veida pieredze sacensību organizēšanā. Trase nav viegla noteikti, bet mēs uz tādu mērķi arī gājām, kad, nu, lai parādītu, ka mēs varam noorganizēt smagas sacensības, nevis vienkārši braukāt, tā teikt, papli, ja, kur visi to varētu izdarīt. Šeit bija jāparāda liela meistarība tiešām, lai suņus savaldītu. Īpaši šodien, kad bija divi apļi, tie suņi bija jāievada otrā aplī un jātiek garām daudziem pajūgiem, jo visi gāja pa stadionu un tā kustība bija diezgan saspringta. Taču neraugoties ne uz ko, sacensībās divu dienu garumā kopumā startēja aptuveni 70 sportisti no 7 valstīm un teju 200 suņi, piesaistot nedalītu skatītāju uzmanību un simpātijas. Man fascinē šie suņi, viņu saimnieki un vispār kā viņi spēj saprasties un sasniegt tādus rezultātus un vienkārši piedalīties. Nu, te var nākt un vienkārši priecāties visi suņu mīļi. Man te vienkārši patīk un kuri vēl nav ieradušies, jābrauc ar nākošu. Jo te ir fantastiski. Tāpat kā pērn, kad sacensības Madonā tika organizētas pirmo reizi, arī šogad pasākuma kūplākie apmeklētāji bija ģimenes ar bērniem. Kas ir tas, kas tev visu vairāk patīk šeit? Man īpaši patīk, nu tie suņi, jo viņi ir tik pulkaini un dažādās arī krāsās. Ir kādi sunīši, kas jo īpaši tev patīk? Nē, man visi patīk. Lai arī ierasts, ka īstenie kamanu suņi ir husky, pierādījies, ka sacensībās augstākus sportiskos rezultātus iespējams gūt ar citu šķirņu suņiem. Kā stāsta organizatori pie husky izvēles, joprojām nelokāmi pieturās vien igauņi. Tikmēr citu valstu sportisti izvēlas dažādus suņus, kas sacensību nolikumā tiek iedalīti divās klasēs. Nordic klasē ir ziemeļu šķirņu suņi, tie ir husky, malamuti, samojedi un tā tālāk. Open klases suņi ir vispārējie, gan krūstotie, speciāli selekcionētie. Arvien vairāk cilvēku pāriet uz open klases suņiem, jo viņi tomēr ir ātrāki un vairāk paredzēti sprintam. Husky vairāk ir tomēr vidējām distancēm. Viņi var skriet ilgāk, bet ne tik lielu ātrumu. To apliecina arī Linda, kurai savulaik bijuši 49 suņi. Tostarp vairāki husky, kas savulaik izmantoti turistu vizināšanai. Taču samazinot suņu skaitu, nolemts attiekties tieši no huskyjiem. Tā kā sniega nav, huskyjas nav, sniega mocis, kur ieliek šķūnīti un bendžu nelieka, suns ir jābaro visu caur gadu. Un ja ziemē divas nedēļas, tad suns pats sev barību nevar nopelnīt. Kā vēl vienu faktu par sliktušai šķirnē, Linda min neatkarīgo suņu raksturu. Huskys ir vienāds ar kaķi, tikai daudz lielāks. Huskys ir mākslinieks, brīvdomātājs. Ja šos te suņus var, piemēram, barā palaist un viņi ap tevi visu laiku riņķo, tad husky tu pēc divām dienām varbūt satiksi. Taču kā uzsver sportisti, veiksmīgai sadarbībai mačos un panākumu gūšanai tieši cilvēka un suņa savstarpējā sapratne ir viens no noteicošākajiem faktoriem. Un, protams, treniņi. Liekās, kas tur ir, paņem suni un skrien, bet tas nav tik vienkārši. Tur jāiegūt liels darbs, lielas pūles un tie ir nemitīgi treniņi. Un jādzīvojās kopā ar suni, jāsaprot, kā viņš domā, ko viņš darīs pagriezienos, ko viņš darīs trasē. Nu, tev ir gan jāskatās pašam, ko
kā tu izbrauksi, un jānokontrolē suns vēl, jā. Nu, jājūt, kā viņš rīkosies. Taču popularizējot kamanu suņu sportu Latvijā, Artūrs iedrošina ikvienu suņu saimnieku pamēģināt šo sporta veidu kaut vai iesācēju līmenī. Tā ir lieliska atpūta gan cilvēkam un sadarbība ar suni un draudzības veidošana ar savu suni. Tas ir, nu, tā neaprakstām īstenībā, to vajag izjust pašam un pamēģināt. Lai arī saimnieku un suņu skriešanās sacensības sniega trūkuma dēļ pie mums vairāk ir populāras vasarā, arī nākamziem Madonas Smeceres sila trasē solās būt skatītājiem baudāmi suņu kamanu mači dažādās disciplīnās.